Šeit vienmēr ir klusa. Vienmēr. Es tiešām domāju, vienmēr. Pilnīgs klusums. Bet tagad izstāsta, ka šeit ir sestdienas cīsiņu ballīte. Es gribu atrast, kas tur ir un kas tur notiek. Jūs nāksiet man līdzi. Man nav ne jausmas, kur tieši tas notiek, bet es vados pēc mūzikas un man šeit es esmu uz pareizā ceļa. Es aiziešu pastīšos vēlāk, kā viņam tur iet, tad, kad viņi jau viss būs iesiluši, jo mūzika spēlē, varbūt 15 minūtes neilgāk. Bet izstāsts, ka tur tikai tas pasaukums tikai sācis un cilvēki lēnām sāk sarasties. Tā kā aiziešu vēlāk vēl pastīties. Ir pagājušas 9 stundas un es iešu pastīšos vēlreiz. Tātad pirmajā reizi es biju pus 11 no rīta un tagad ir pus 8 vakarā. Pastīsimies, kā pasaukuma gaida ir mainījusies. Man nav jausmas, par ko ir šis pasākums, bet ceru, ka noskaidrošu. Pasākums tur ir galā. Es biju domājis un cerējis, ka tur tā kā būs tās lēnas pasākums, bet nē, tur tāds maziņš. Un visi lēnām izklīst. Spēlēju mūziku visu dienu un tas bija dienas pasākums, nevis nakts pasākums. Uzzināju, ka tas ir bez nekādas idejas, tas ir vienkārši tāpat viena prieka pēc taisīts. Es aprunājos. Un jā, tagad viņi visi izklīst, jo pēc 20 minūtēm sākās fināls starp Portugālu un Franciju. Un cik es noskaidroju, viņa lielākā daļa balsos par Franciju, jo Francija vinnēja vāciešus pēdējā spēlē. Un tad lai veicās frančiem. Paldies, ka skatījies šo video. Un es noteikti tev paņemšu līdzi arī uz nākamo pasākumu, kas būs manā pilsētiņā. Šeit Vācijā. Pagaidām atā!